Nevienmēr pirms Ziemassvētkiem valsts prezidentiem ir bijušas grūtības nosaukt jaunas valdības veidotājus. Nevienmēr politiķu darbības bijušas izprotams un pieņemams. Arī ierēģiņu pārāk lielā centība nevienmēr bijusi saprotama. Pierādījums tam ir notikumi tieši šajā nedēļā dažādos gados. Ar Panorāmas videoarhīvu apskatu mans kolēģis Gunārs Dūzis. 2006. gadā Sijā Merks par 18 miljoniem latu daudzfunkcionālo hallu arēnu Rīga pārdod kādam Igoram Ivanovam. Viņa vārds pirms 6 gadiem izskanēja noslepkotā spirtrūpnieka Daiņa Peimaņa lietā. Jaunais hals īpašnieks savulaik notiesāts uz 9 gadiem par huligānismu, izvarošanu un zādzību. 1996. gadā viņu pat mēģināja uzspridzināt. 2003. gadā izbrīnu rada premjera biedra Ainārs Šlesera priešlikums svītrot no Latvijai nevēlamo personu sarakstu skandalozo politiķu un latviešu nīdēju Vladimiru Žirinovski. Riski balzām na rusku dušu mums pravadīt drugom mēsti. Я вам покажу наши красоты. Магадан, Чукотка, Мурманск. Проведем хороший велопрогон. Из Москвы на велосипедах до Магадана. Впереди будут ехать латышские велосипедисты, пока не упадут. Šlesers ir nelokams. Viņš kā Latvijas-Krievijas starpvaldību komisijas vadītājs nevarot nerespektēt Krievijas trešās ietekmīgākās partijas līderi. 2007. Gadā pie lielveikala vecnogrāvī vēl zaļoja zāle un ne pirmo dienu ganījās 10 zirgu un kumeļš. Ja nebūtu durvju, zirgi ieiet arī veikalā. Rikšotā īpašniece skaidro, ka zirgi izmūkot no ganību aploku vecāķos. Lai nu kā, bet par dzīvnieku nepieskatīšanu bija jāsamaksā 70 latus sots. Dažos gados, izņemot šo, valsts prezidentiem ir bijis labvēlīgs laiks, lai nosaukt jaunos valdības veidotājus. 1995. gadā, būdams oficiālā vizītē Vācijā, valsts prezidents Guntis Ulmanis uztic veidot nākamo Latvijas valdību privātu uzņēmējam Andrim Šķēlem. Šodien valsts prezidenta oficiāli izdarītā izvēle praktiski nevienam nebija pārsteigums, jo jau pirms ārvalstu vizītes Guntis Ulmanis skaidroja, ka saprast, ka par premjera kandidātu izvēlēsies kādu ārpus partijām stāvošu personu. Ceru, ka pirmdien būs zināms jau gandrīz gatavs iespējamais valdības sastāvs un arī pamatuzmetumi valdības deklarācijai. Premjera kandidāts darīšot visu, lai jaunā valdība tiktu apstiprināta vēl pirms Ziemassvētkiem. 2007. Gadā izvēle jāizdara valsts prezidentam Valdim Zatleram. Starp visiem 5 labējo partiju pārstāvjiem, kuri šodien ieradās pie prezidenta, no apspriestējiem premjera kandidātiem ieradās tikai viens – Latvijas pirmās partijas un Latvijas ceļa apvienības līdzpriekšsēdētājs Ivars Godmanis. Viņu oficiāli nevienu partiju premjera amatam nevirzīja, taču rezervists izrādījies spēlētājs, kuram prezidents vēlas uzticēt komandas kapteiņa lomu. Tautas partijas virzītājiem Edgaram Zalānam un jaunā laika kandidātam Valdim Dombrovskim sarkanā kartīte tikusi jau uzdoto mājas darbu. Abi kandidāti nav uztvēruši pietiekami nopietni. 2008. gadā Vecrīgā notiek pirmais Ziemassvētku vecīšu labdarības skrējiens. Vienprātības gan nebija, daži gribēja mainīt skrējienu maršrutu. Sajūta ir tāda, ka jādodas tulīt pie Saimes, jo treknie gadi beigušies, un mēs tādu kārtīgu piketu varētu uztaisīt un dibināt Salavēču partiju, jo patiesībā Salavēcis jāapsilta, viņš viss arī izpilda. Vecīši savākto naudu tērēja mobilā medicīnas centra iegādē, kas ceļoja pa visu Latviju pārbaudot bērnu veselību. 2005. gadā ierēģi beidzot pievērsās dzīvojām zivīm lielveikalos. Dzīvnieku aizsardzības biedrība pirms tam bija konstatējusi zivju mocīšanas gadījumu. Zemkopības ministrijas ierēģiņu sagatavotajos noteikumos ļoti precīzi aprakstīts, kā un kur zivis jātur, kā arī tas, kā tas jānogalina. Iespējams, ka šoreiz ierēģiņi arī pārcentušies precizitātē. Noteikumos piemēram teikts, ka zivis apdūlina mehāniski ar āmuru, kontuzējot galvas smadzenes. Pēc tam zivis jānogalina, pirms tā atguvusi samaņu. Un nogalināšanai jānotiek mehāniski ar metāla stiletu, kontuzējot galvas smadzenes vai atdalot galvu. 1994. gadā Rīgas centrā atver pirmo McDonald's ēstu. Zaļie rīko protesta akciju ar demonstratīvu belašu dalīšanu. Arvīds Ulmis savas izjūtas izsaka uzrunā no tribīnes. Mēs šajā vietā jūtamies kā ārzemēs. Pa labi mums ir Romas, pa kreisi McDonald's, vienīgi tas tur traucē. Ārzemnieki jūtās kā mājās, mēs jūtamies kā ārzemēs. Akcijas rīkotāji aicināja garāmgājies padomāt par garīgo piesārņojumu, ko mūsu zemē veicina rietumu popkultūras invāzija. McDonald's šajā akcijā tika izvēlēts tikai kā piemērs, jo restorāns izvieto cēkā, kur agrāk bija grāmatnīca.
Bet, ja runā nopietni, tad akcijas rīkotājs uztrauc arī vidas tīrības problēmu, jo Latvijā joprojām nav uzņēmumu, kurā tiktu pārstrādāt vai iznīcināt vienreizējās lietošanas trauki. Zaļajiem nepatīk arī tas, ka McDonald's daļēji ignorē vietējās lauksaimniecības ražojumus. Pienu ir paredzēts importēt no Polijas, bet ābolu kūks tiek cepts Maskavā. Tas ir ļoti slikti, ka tā ir. Ka visu ieved un neko ārā neizved. Viss paliek pie mums, viss netīrumi. Bet garšo garšo, ja? Mums par jau garšo, jā. Panorāmas video arhīvs pārlūkoja Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.